Privatizējamās CIA Jēkānamu pārvalde dalībnieku sapulcē ievēlēts jaunais vadītājs par uzņēmuma valdes locekli uz 5 gadiem iecelts Aivars Rūtmanis, kurš līdz šim 10 gadus strādāja namu pārvaldē par galveno inženieri. Praktiski darbojos tehniskām lietām, vadīju darbus, bija iepirkuma komisijas priekšsēdētājs. Tagad ir pienākumi mainījušies, es uzņēmies lielāku atbildību. Mans ieskats ir tāds, ka mums bija valsts kontroles pārbaude. Šis tas bija sarakstīts, kuru mēs mēģinam tagad sakārtot. Tas ir tas būtiskākais. Konkursā namu pārvaldes valdes locekļa amatam bija pieteikušies 3 pretendenti. Jēkabpils pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa neizpauž abu pārējo pretendentu vārdus un uzvārdus. Vienīgi informē, ka viens kandidāts ir no Jēkabpils, otrs no Saulkrastiem. Par piemērotāko atzīts Aivars Rūtmanis. Rūtmanim ir augstākā izglītība un profesionālais maģistra grāts inženierzinātnēs, papildu izglītība namu apsaimniekošanas jomā, kā arī būvprakses sertifikāts ēku būvuzraudzībā. Uzņēmuma kapitāla daļu turētāja pārstāvis, Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs Leonīds Salcevičs jaunajam valdes loceklim vēlēja uzlabot kapitāla sabiedrības darbu un atgūt iedzīvotāju uzticību. To par prioritāti uzskata arī pats Rūtmanis. Mūsu galvenais mērķis ir uzlabot apsaimniekošanas kvalitāti, apgūt jaunas tehnoloģijas, lai māju tehniskais stāvoklis uzlabotos, vairāk sadarboties ar iedzīvotājiem, sniegt viņiem informāciju, lai viss būtu caurskatāms, ka katrs viņu samaksātais eiro tiek izlietots viņu māju apsaimniekošanā. Konkrēti tas tika darīts, ka tiks uzlabots mājas ieņēmumu un izdevumu tāme, kurā cilvēkam, iedzīvotājiem vairāk būs saprotams, kur tieši tā pozīcija ir izmantota. CIA Jēkānamu pārvalde jaunais vadītājs uzsver, ka lūgt apskatīt mājas ieņēmumu un izdevumu tāmi var ik viens konkrētās mājas iedzīvotājs. Aivars Rūtmanis skaidro, ka pagaidām kadru maiņa uzņēmumā nav paredzēta, bet uzsver arī to, ka izmaiņas darbinieku kolektīvā var notikt, ja kāds negodprātīgi pildīs savus darba pienākumus. Jau ziņots, ka iepriekšējais namu pārvaldes vadītājs Juris Kozuliņš iesniedza atlūgumu kā oficiālo aiziešanas iemeslu minot veselības stāvokli. Domi viņam piedāvāja citu amatu, un pašvaldības mājaslapā esošā informācija liecina, ka Juris Kozuliņš tagad pilda Jēkabpils būvvaldes būvinspektora pienākumus. Atgādinām, ka līdz Aivara Rūtmaņa ievēlēšanai namu pārvaldi vadīja prokurists Raits Sirmovičs. Sandra Paigļkalna, Kārlis Bukacinskis, Vidustaugavas televīzija.